Klubu Jelgava galvenais treneris Sergejs Golubovs pēc izcīnītā punkta 1-1 ar Rīgas Skonto. Nu, treneri, lieliska spēle, emocionāla spēle arī jums noteikti. Nu, emocionāla, jā, tas nevar ticēt tik emocionāla, jā. Sāk no pēdējās minūtes pirmā puslaiska, jā, kad mēs dabūjām norādījumu, diemžēl, jā, tāda situācija, mēs nevaram do... Es nezinu, kā tu bija vai nebija, vienalga šobrīd, bet malači puši, visi varoņi, visi turis, es gribu to pārtraukumā ticēt. Teicu viņam, ka nevar strīdēties starp sevi, tikai ejam kopā un spēlējam. Un šodien mēs spēlējam, es nebaidu tādu vārdu, ka mēs spēlējam pret 11 kontišiem un vēl vienu tiesnišu. Jā, tāpēc, ka tāds lēmumi, es viņam tā teicu, ka lai viņš mums, kad mēs būs zaudējami 1-0, lai viņš mums dabūt 6 minūte vēl pabild laiks. Jā, tur nekas nebija, tas nekas trakas nebija. Tur 3-4 minūtes, nu tas ir viss redzamas. Viss redzamas, ka mēs pirmais puslaiks pēc noreidījuma spēlējam ne vienu minūtu ar 4. Jā, nu, tas ir, un pušam tas ir grūti. Labi, tas tiesnes lēmums, bet pušam tas ir ļoti grūti. Nu, viņi varoņi šodien malici, ka spēlē kā īstie varoņi. Nu, spēles plānu laikam arī izpildījāt. Ļoti labi var redzēt, kā laukuma centra izpildījāt. Tur Skonto nebija variantu. Nu, spēlēs plāns mēs izdomājam, es nezinu, šodien rīta. Tāpēc, ka mums, mēs pēdējā, līdz pēdējā brīdī gaidām Žuļovu. Ja? Žuļovs šodien saslims. Diemžēl viņam arī temperatūra, ne viņš nebija gatavs spēlēt ar pašādevi visus 100%. Tāpēc mēs izmaiņam. Mums principā bija tikai ja, tur trīs maiņas, no principā tikai Paplaski un Aldis spēlē, tādu viņi bija gatavi spēlēt. Bet, diemžēl, Žuļovs, es domāju, ka ja Žuļovs spēlē, mēs šodien var vēl labāk spēlēt. Nu, nekas labi malo šīs spēlēt. Tāpēc plāns bija tas, man nebija mums plāns tā, ka sēž savas soda laukumā, ja, un tikai Esat bumbu ārā. Nē, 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 mēs spēlējam, jūs zinu, redzam, pirmais gols labi, esat vēl bija momenti, jā, un jā, mēs spēlējam arī, protams, ka ļoti grūti spēlēt 10, jā, un tāda, pret tādu stipru pretnieku, bet labi, mums paveicās, mēs varam izdarīt vēl, kas tur Marcis, man liekas, pēdējā sitienas izdarīt, jā, ļoti bīstams, un pēc tam bišķiņ nepaveicās aplaskam, jā, jā, bišķiņ kļūdēs vai nedabūt bumbu vārtsargs, es domāju, ka mēs vinējam 2-1, nu nekas, arī uzbrukama pret Skonto 1-1, tas ir ļoti labs. Marcis Soši jūtās tiešām labi nospēlēšo aizsardzības centrā palīdzējumu, laikam tiešām. Pēc tam divcīņām centrē. Jā, jā, ja mēs zinām, ka viņš principā nespēlē no pašu sezonā sākumu, viņš nebija spēlē tajā praksē, mēs ļoti riskējam, jā. Nu, vēl es atkartojam, ka Žuļov nebija gatavs, un tāpēc mēs tā izdomājam to maiņu, jā. Ja būtu tur Gubinam spēlē centra, bet Martinsam šodien vēl, jā, pasažēš uz Soļinu, jā, tāpēc, ka viņš nebija gatavs. Nu, kā nospēlē, tā ir ļoti labi, ļoti labs ciņu vinēt, jā, viņš ļoti augsts, nu, tur nebija nekādu variantu, jā, bet un uz visam te standartam situācijām mēs ļoti labi nospēlējam, jā, tur pret Skonto nekas bīstami mums tā nevar. Vlasovam arī laba spēle, vārtsaršana pārāk. Tieši tā, jā, Vlasov šodien malacis, ļoti malacis, jā, tik daudz acitu, es nezinu, tā tik nereāli, tā pirmais acitins, es vismar neredzēju, kā es skatījos uz, un ceru, ka būs tur aizmugurē, varbūt, jā, un skatījos uz karoks laismenam, jā, un es nezinu, kā viņš tur acit, jā, vai kā tur bija kaut kāda kaķis skrien, vai nezinu. Nu, šī spēle, laikam, tiešām, nu, emocijas tagad ir labas, un tagad mēs varam ar tādām rietas priekš. Es domāju, ka jā, šeit mēs dabājam ļoti labu pozitīvu emocijas, jā, un, diemžēl, mums arī būs, es domāju, ka pēc šīta spēle būs daudz savainējumi, un mums nav tā ļoti garā soliņa, jā, tāpēc mums būs arī būs daudz grūtek pret Spartaku. Paldies, apsveicam. Labi, paldies jums, paldies.